Pēc sesijas starplaiku savu pirmo rudens sesijas sēdi šodien sanāk 14. Saeimas deputāti. Par parlamentāriešu rudens sesijas iecerēm tūliņ jautāsim vairāk Saeimas priekšsēdētājai Daigai Mieriņai, kur mums pievienojusies studijā. Labrīt! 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 Nu, kamēr deputāti bija vasaras brīvlaikā, vai nu zinu, politiķiem tā nepatīk saukt, jums labāk patīk sesiju starplaikā, tikmēr redz valdība ir sastrādājusi tādas lietas, ka jau koalīcija sāk šķobīties. Premjera vērtē satiksmes ministra darbu. Kā jūs skatāties, cik stabils šobrīd ir koalīcija? Nu, valdības stabilitāte un koalīcijas stabilitāte vienmēr ir atkarīga no tā, kā partneri savā starpā spēja sarunāties un risināt ļoti svarīgos jautājumus un bieži vien grūtus jautājumus un arī izaicinājumu, tikt galā ar izaicinājumiem. No tā vienmēr ir atkarīga arī... Un kā spējas viņas valdības? Un to mēs redzēsim. Skaidrs, ka tas, kas notika šobrīd arī ar satiksmes ministru Briškena kungu un ar visiem svarīgiem jautājumiem, ir izaicinājums valdībai. Mēs skatīsimies, kā valdība tiks galā ar to un spēs risināt šos jautājumus. Bet šobrīd ZZS ko saka? ZZS uzticas satiksmes ministram un uzskata, ka šis jautājums ir ministru prezidents kompetencē, jo galu galā viņi ir atbildīgi par ministriem, par darbu kopumā, par komandu kā tādu. Tātad no viņas arī ir ļoti daudz kas atkarīgs, lai tā komanda strādātu labi un kopā risinātu arī šos sasāpējušos jautājumus. Nu, tāda uzticība gan nav no apvienotā saraksta puses. Viņi gatavos Saeimas lēmumu projektu, lai apturētu valdības ieceru par Air Baltica pamatkapitāla samazināšanu, arī jo šobrīd pārāk daudz esot nezināmā, mazināmā. Vai jūsuprāt šī iniciatīva ir atbalstāma? Redziet, par Air Baltica, kā jau izteicās arī mani kolēģi, ir būtiskākais, kas ir jāskaidro sabiedrībai, kāpēc šāds lēmums vispār ir pieņemts. Un ja mēs paskatāmies uz darbību līdz šim, tad mēs redzam, ka ļoti daudz dokumenti ir, manuprāt, nepamatoti noslapenoti, līdz ar to jau laikus, kad to varēja darīt un skaidrot sabiedrībai, ka vispār kaut kas tāds tiek plānots, ka tiek gatavot augsne tam, lai to darītu. Tas netika darīts gluži vienkārši tāpēc, ka tika uzlikts dokumentiem ierobežots pieejamības status. Tagad, kad tas ir noņemts, man šķiet ir daudz par vēlu. Un tas varbūt ir mums visiem jāpadomā par to, kā mēs kādreiz uzliekam šiem dokumentiem, dažādiem dokumentiem ierobežots pieejamības statusu un cik ātri sabiedrība tādā gadījumā uzzin par to, ko dara valdība un par to, kas notiek. Vai jums pašiem arī nerodās jautājumi par to, ko jūsu valdības partneri dara Air Baltica, kādēļ jāpārdod tik daudz akciju, saglabājot tikai šo te mazākumu, kādēļ jānorakst tik liela daļa no pamatkapitāla? Nu, lūk, jūs jau uzdevāt ļoti pamatotus jautājumus. Man, kā spīkerē, pirmais jautājums bija, ja jau reiz Saeima ir atbildīga par valsts budžetu un lem par to, kādu finansējumu ieguldīt Air Baltica pamatkapitālā un piešķirt un dot deleģējumu ministru kabinetam rīkoties tā vai citādi, tad gluži loģiski ir jautājums, kāpēc šāda svarīga lēmuma netiek apspriesti Saeimā. Es domāju, ka tas būtu tikai loģiski, ja arī Saeima piedalītos šādu svarīgu lēmumu apspriešanā. Nu, rudens sesija ir sākusies, tā ka būs iespēja varbūt pat veidot kādu izmeklēšanas komisiju, bet galvenais jautājums rudens sesijā, protams, būs nākamā gada budžets. Kādas ir ZZS, tad prioritātes un ieceres nākamā gada budžeta kontekstā? ZZS ir skaidri paudusi, ka prioritāte, protams, ir valdības kopējā prioritāte, tā ir iekšējā un ārējā drošība, bet vienlaikus arī ZZS prioritāte galvenā ir nodrošināt atbilstošu finansējumu pašvaldībām, un pašvaldības ir bijušas ZZS prioritāte visu laiku, un arī šobrīd tas tā paliek, un tas ir tas, par ko mēs arī iestājamies, lai nākamā gada budžetā arī pašvaldībām būtu prognozējams pieaugums. Vai ir kādas šaubas, ka tas tā varētu būt? Ir kāds pretspiediens, jo jūtat, ka būs diskusijas par šo jautājumu par pašvaldību? Par pašvaldību budžetiem diskusijas ir ik pa laikam gan par finanšu izlīdzināšanas sistēmu, kur laikam neaizies, kā es saprotu, un par to, kā vēl palīdzēt.
Un mums ir idejas, kā arī palīdzēt, kaut vai nu pat nesen notikušie plūdi pašvaldībās, kur mēs redzam, ka pilsētām nav bijusi iespēja pienācīgi savas sistēmas apsaimniekot tā iemesla dēļ, ka nav bijis finansējums. Pavisam vienkāršs solis ir kaut vai budžeta likumā iekļaut iespēju pašvaldībām aizņemties meliorācijas sistēmu sakārtošanā. Tas jau būtu pirmais solis, protams, meklēt arī fondu līdzekļus, bet ir lietas, ko var arī izdarīt pakāpeniski. Vēl arī par nodokļiem runājot, no agri vai vēlu saimā tad nonāks Finanšu ministrijas veidotā nodokļu reforma. Cik sarežģīti jūs prognozējat pieņemšanas procesu par nodokļu politiku mēs runājot? Tad man jāatgriežas pie valdības deklarācijas, kur valdība solīja un valdība apņēmās budžeta nodokļu reformu virzīt reizi 4 gados. Un rīcības plānā bija ielikts, ka maijā jau faktiski varētu prezentēt visiem šo nodokļu reformu. Tas, diemžēl, nenotika. Ļoti bēdīgi, tāpēc, ka būtu sabiedrībai arī mums visiem politiķiem iespēja vairāk un kvalitatīvāk izdiskutēt. Līdz ar to šobrīd ir tāds drusciņa laika rāmis, kas dzen uz priekšu, un šī reformas izdiskutēšana paliek tāda drusciņa tā kā otrā plānā. Es ļoti ceru, ka valdība vienosies ar sociāliem partneriem par pieņemamāko nodokļu reformu un virzīs tālāk, protams, uz saimu. No tā, kas šobrīd ir izskanējis un zinās par šo Finanšu ministrijas darba grupas gatavoto nodokļu reformas plānu, kas jums un kas ZZ šķiet pieņemams un atbalstāms? Nu, man šķiet, ka labi, ka vienojās, nu pat jau arī izskanējusi ziņu par banku virspeļņas nodokli, kas, protams, objektīvi iemeslu dēļ ir liels, tieši tā iemesla dēļ, ka likmes vēl joprojām ir ļoti augstas. Man liekas, tas ir ļoti labi, ja varēs vienoties arī par konkurētspējīgākiem nodokļiem priekš uzņēmējiem. Es domāju, ka tas arī būs labi, bet tur vēl daudz, kas ir procesā. Nu, mēs skatīsimies, kāda būs situācija. Tas, kas nav apskatīts varbūt nekustamā īpašuma nodoklis, kur arī ir gan daudz izaicinājumu. Vajadzētu? Es domāju, ka noteikti vajadzētu pārskatīt, tāpēc, ka mēs zinām, ka nekustamā īpašuma nodokļa bāze sen vispār nav pārskatīta un 10 gadu apakaļ kadastrālās vērtības ir iesaldētas un, zinām, netaisnība arī tur ir. Bet nu jau būtu tā kā nedaudz par vēlu šobrīd to šobrīd uztināt. Tas ir nedaudz par vēlu, un es domāju, ka to būtu vienalga jāsāk un jādara. Lai... Tur jau te gatavo šis te jaunais modelis ar pat veselām divām kadastrālajām vērtībām. Nu, šobrīd viņš ir divas, tāpēc, ka tā jaunā kadastrālā vērtība ir jau pielīdzināta tirgus vērtībai. Bet mums ir gan daudz izaicinājumu ar arī vecām kadastrālām vērtībām, ar ļoti milzīgām atšķirībām kadastrālajās vērtībās, diviem blakus esošiem īpašumiem un lauku īpašumi vispār ir nenovērtēti un maksā ļoti mazu kadastrālo vērtību, pēc ļoti mazu nodokli pēc kadastrālās vērtības, kā rezultātā faktiski arī pašvaldībām tiek liekti ieņemt pienācīgus ieņēmumus. Vēl šī gada beigās beigsies Latvijas Bankas prezidenta Kazāka termiņš. Viņš arī vakar viesojās pie mums Rīta Panorāmā un apliecināja, ka būtu gatavs arī pretendēt un turpināt darboties vēl nākamos 5 gadus. Sakiet lūdzu, kā ZZS frakcija vērtē viņa līdz šim paveikto aizvadīto 5 gadu laikā? Man jāsaka, ka Kazāka kungs ir savas jomas profesionāls, bet tālāk vērtējumu mēs neesam snieguši, mēs neesam vienkārši par to vēl runājuši. Tā kā noteikti tad, kad mēs pieskarsimies šiem jautājumam, tad arī būs vērtējums tālāk. Ir jau dzirdēts runas, ka politiķi no jūsu koalīcijas partneri, nu, konkrēti no Jaunās vienotības frakcijas, pat vairāk vārdi ir izskanējuši, kas varētu pretendēt uz Latvijas Bankas prezidenta amatu. Kā jūs skaties, vai tas varētu būt kāds no politiskajām rindām? Un vai tas ir pieņemami? Nu, es neizslēdzu nevienu cilvēku, tāpēc, ka jāskatās pirmkārt, vai tas ir profesionāls, ko viņš ir darījis līdz šim. Jums ir arī gana pietiekami gudri un ambiciozi politiķi, kas varētu kaut ko arī tādu ieņemt. Es domāju, ka tas ir jāskatās kontekstā. Varētu Pārums ir viens. Pārums arī no vienotība par to jau ir notikušas? Nē, mums nav bijuši, kā es jau minēju, mums par Latvijas Bankas prezidentu nav bijuši sarunas, un arī mums pašiem iekšēnē nav bijuši sarunas. Jā, un jūs minējāt, ka varētu ieņemt, tas ir viens, bet vai tas būtu pieņemami? Ka politiķis sēž. Nu, redziet, atkal tas jāvērtē, jāvērtē, kas tas ir par cilvēku un ko viņš ir darījis līdz šim un kāda ir bijusi viņa reputācija, kāda ir bijusi viņa līdzinējā darbība.
tie faktori jau ir ļoti daudz. Kāds politiķis varētu, kāds nē? Nu, mēs zinām, ka dažādi politiķi ir. Labi, vēl varbūt kādi lielākie izaicinājumi Saeimai gaidāmajos mēnešos? Nu, lielais izaicinājums, protams, jūs jau pieminējāt, ir budžets, kuru Saeima gaida, un tas varētu būt 15. oktobrī varētu atbilstoši likumam nest finanšu ministrs budžetu uz Saeimu. 30. oktobrī varētu būt pirmais lasījums, un tad, protams, jāvienojas ir par to, kad mēs varētu uzsākt šo budžetu izskatīšanu otrajā un galīgajā lasījumā. Liels izaicinājums būs starptautiskais Krīmas platforma, kuru mēs rīkojam kopā ar Stefančuka kungu 23. un 24. oktobrī, kur pulcēsies spīkeri no visas pasaules valsts, redzēs, cik atbrauks, tas tiešām arī būs gan liels izaicinājums. Tāpat vesela virkne likumu, kas ir iesākti varbūt iepriekšējā pavasara sesijā, bet vēl nav noslēgušies un risinājumi vēl nav atrasti, piemēram, grozījumi alkohola aprits likumā, tāpat farmācijas likumā un, protams, azartspēju likumā. Izaicinājumi ļoti daudz, likumprojekti ir ļoti daudz un arī nozīmīgi. Paldies jums liels, ka atradāt laiku šajā rītā pie mums. Paldies. Lai ražīgi tā rudens sesija. Paldies.